iepūt, pacel, lec, uzkāp, iepūt, pacel, lec, uzkāp, aizsit, atsit, joprojām svaigs, atliec, trāpi, griezies, svaigs, sprinto, uzmin, tīri, kāp, spēr, lido, joprojām savs, bungo, blies, nirsti, peldi, svaigs, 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 snovo, minies, žonglē, skeito, kusties, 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 un joprojām svaigs. Sporta centrs .com un Rexona piedāvā podkasts ārpus kadra. Esiet sveicināti, podkasts ārpus kadra ir atpakaļ, apsveic mums visus ar frizera pakalpojumu atgriešanos un iespēju saņemt neplānotu naudu no valsts saņēmuma dienesta, bet mēs šodien podkastā ārpus kadra parunāsim par e-sportu un mūsu viesis ir e-sporta entuziasts Bruno Gailīdz, kuru veidojot pavasarī, pagājušajā pavasarī vienu no saviem materiāliem, es arī nosaucu par vienu no e-sporta aizsācējiem Latvijā. Nu, mēs tev, Bruno, varam tā nodevēt? Es tev, kā jau aizkadrā teicu, grūti teikt, jo, teiksim, kas, ko mēs paši sarodam vārdiem aizsācējs, tas izklausās tā, kā es būtu radījis e-sportu, varbūt, nu, kādam tā teikt, bet, tos titulus jau grūti piešķirt tādā jaunā industrijā, teiksim, varbūt entuziasts būtu tā kā pareizāk, bet, Nu, darbojums visā šajā, varbūt kaut kāds eksperts savā ziņā, varbūt arī. Jā, nu, Klau, bet tu minēji jaunu industriju, nu, e-sportu mēs vispār varam nosaukt par jaunu industriju, kādā mērogā mēs skatāmies, gadu desmitgadēs vai kaut kā citādāk, kāpēc viņi joprojām ir jauni? Es teiktu, ka galvenais faktors ir tas, ka teiksim, mēs redzam, ka industrija katru gadu aug, Un nu, to kalna virsotni kaut kur augšā mēs pat īsti neredzam. Nav īsti skaidrs, kur mēs apstāsimies. Ja, tā kā. Tāpēc es teiktu, ka viņi vēl samērā ir jauni. Tomēr jā, nu, kaut kādi, teiksim, cik mums ir pagājuši, 20-30 gadu no tādām pirmajiem kaut kādiem retro turnīriem. Ja, kaut kur kāds uz Mario vai tur Donkey Kong gāja spēlēt ja, turnīros. Tā kā, nu, cik mums gads ir futbols, cik mums gads ir basketbols. Ja, teiksim, ja mēs salīdzam ar tradicionālajiem sportiem. Tā kā. Jā, pats to joprojām, kā žargonā mēdz teikt, kapā? Nu, kaut ko šatad mēdz uzspēlēt, jā, bet, nu, vairāk, jo tas tā kā aizskatrs, tā kā tu saproti, ka tev laiks ir, nu, tavs laiks ir aizgājis, ir kaut kas cits jādara dzīvē, tā kā, bet noteikti, jā, es aktīvi darbojos un es esmu, teiksim, pilna laika darbinieks e-sporta, tā kā, sfērā. Nu, pastāsti kaut ko vairāk, ko tad īsti dari? Pašlaik strādāju uzņēmumā GoX Animal, kas nodarbojas tā kā ar e-sporta pasākumu gan organizēšanu, gan arī, lai atspoguļotu šos pasākumus, tiešraižu producēšanu. Tā kā. Mm. Nu, tas ir gan Latvijas, gan Baltijas, gan arī nu, jau tagad globālā mērogā. Jā, tad cik es saprotu, tad jūs rīkojat turnīrus arī pie mums vai ne? Tad regulāri noteikti. Kas ir te pa turnīriem? Nu, lielākā daļa ir tieši jau nu, klasiskie e-sporta tituli, kas ir kaut kāds CS, piemēram, noteikti liela daļa, zin, League of Legends, varbūt Dota 2, varbūt arī tas pats PUBG. Ja, nu, teiksim tā, ir kaut kādi tās disciplīnas, tie flagmaņi kaut kādi, kas nu, gadiem stāv, ja, nu, piemēram, tas ir CS, noteikti ļoti daudz zinās CS-u, bet katru gadu vai katrs divus, piecus gadus uzspēlēt kādu jaunu disciplīnu, nu, kas tā kā aiziet, jā. Ja, bet nu, Kaut kur pēc tam viņi norēja, bet, nu, protams, mēs tos viņus arī ķeram, jā, un tā kā, nu, skatāmies, kas ir aktuāli, tagad varbūt daudz zinās, Valorants ir aktuāli, jā, kas ir dzirdējuši, tā kā, nu, visu laiku ir kaut kāda kustība notiek, jā. A kā tu pats sāki, kā tu tam vispār pievērsies, gāji uz, nu, kad vēl bija aktuāls internetu kafēnīts, gāji uz turienu spēlēt, jā? Jā, tā arī tas viss notiek, jā, savā laikā trenējos futbolā, pēc futbola treniņiem visi, jā, jāiet ir pēc treniņa kaut ko uzšaudu rusku tur, jā, nu, tad paķer, jā, un tad tu vienā mirklī saprot, tā kā, ka tu esi tā kā labākais tajā internetu salonā, it kā, un tu to domā, kas vēl ir, ja? Tā kā tu jau spraucies uz augšanu, ka tu saproti, ka ir tā kā komandas un ir turnīri, un kaut kas, nu, tā kā, ka tev aizķer tas sacensību gars, ja? Nu, tad tev visi vairs nekas cits neinteresē, vienkārši es gribu būt labākais, un tas, ko es gribu darīt. Bet pirms cik jau laik tas bija? Pirms kādam 11 gadiem? Pirmais mans turnīrs bija, man liekas, 5. gadā. 2005. Jā, 2005. Jā, nu, kopš tā laika, ja, nu, tur, ir arī sanācis paceļot šur tur, tā pa Baltiju, es bijis Krievijā, es bijis Ukrainā uz turnīriem, tā kā, nu, ir bijis interesanti, noteikti ļoti daudz cilvēks es iepazīnis, apskatījis arī, teiksim, kaut kādas vietas, ja, pa pasauli, un es, ja daudz uzskatu, ka varbūt datorspēles, un tas ir, nu, kas tas ir, ja, es domāju, ka es nenožēloju, ko es esmu izdarījis dzīvē, un, nu, mans dzīves gājums, es esmu apmierināts. Jā, nu, par tiem stereotipiem un sabiedrības uzskatiem mēs arī vēl parunāsim, bet tobrīd, kad sāk tajā 2005. gadā, tas jau bija,
Nu, tad jau e-sports, nu, kas varbūt ārzemēs attīstīties, rietumvalstīs, kāds par to zināja, bet kur nu vēl Latvijā? Un Latvijā, man liekas, vēl pēc tam arī 5-7 gadus neviens par to īsti e-sportu nezināja. Jā, nu tā arī tehniski ir tāda sajūta. Tajā laikā bija, ka mēs dzīvojam tādā savā burbulī mazā, nu kaut kas mums tad notiek, kāds uztais kādu turnīriņu, it kā, nu kaut kāds, tā kā, teiksim, šums, ja ir, it kā, bet... Nav tas tā kā tilts, kā sakonektēties ar visu globāli, tā kā, kā visi cilvēki sajiet kopā, teiksim, mūsdienās, teikt, ja mēs paskatāmies uz tādām top līmeņu komandām, ir ļoti daudz komandas, kur ir internacionāla sastāva. Nu, tur pirms 10-15 gadiem neviens nevar iedomāties, ka tur spēlētājs no Somijas spēlēs ar vēl tur, nezinu, Dāniju, vēl ar kaut kādu no Jordānijas spēlētāju. Ar Latvijas no... arī. Nu jā, Latvijas tieši tā, mums arī Brokijas ir feizi, ja, un tur ir Brazīles, un nu... To neviens vispār nevarēja aptvert, ja, ka kaut kas tāds ir iespējams. Un tā kā, es domāju, tie vārti tagad ir vaļā, un tagad nu, vispār tiešām e-sports tas ir jau globāls pasākums. Jā, bet kā jūs Latvijā to teiksim, sākāt? Nu, noteikti tur jau arī bija daudz aizspriedumu stereotipu, un ko jūs tagad klubiņu taisīsiet, kurš kapāsiet Counter-Strike? Nu, kā tas bija? Tajā vispār? Laikā tā cīņa jā, bija tāda, nu, es teiksim, ja tā teiksim, sabiedrībā varēja just, ka ja es spēlēju datorspēles, tad es negribu iet bļaut pa ielu, ka es spēlēju datorspēles. Nu, tāds, nu, tāds ļoti aizspriedumaini tāda sabiedrības nostāja likās un nu, labāk likās noklusēt. Ja, un, tā kā es dzīvošu savā alā tehniski ar saviem kolēģiem, mēs kopā spēlēsim, mums ir jautri. Ja. Bet tagad pēdējā laikā godīgi, jā, kad mums arī uzpēlda lūk, Jekindars Brokijs, ja, nu, mēs redzam, ka ir reāli stāsti, kā cilvēki izveido karjeru tādās, tādā aspektā, tādā sfērā, un nu, es domāju, ka tas uzreiz sabiedrība arī pieņem, viņi redz šos piemērus, un cilvēki jūtās tā kā pašpārliecināti vairāk, pateikt, jā, es arī vēlošu šo ceļu, es pie tā strādāju, es trenējos, jā, tā kā, nu, es domāju, ka tas ir tikai laika jautājums, jā, protams, ka mēs joprojām mums Latvijā, es teiktu, ka mēs neesam līdz galam gatavi vēl to tā kā pieņemt, bet tā cīņa notiek, es domāju. Jā, bet atceries, kad bija pirmais turnīrs Latvijā vispār, e-sporta turnīrs? Tas varētu būt, ha, tas ļoti labs jautājums, bet noteikti pāris gadus pirms mana pirmā turnīra, nu, jo es arī ieliecu samērā ātri, nu, tie varētu būt 2000. Gadā, jā, kaut kādā pirmie gadi, jā. Ā, jā, jau es tādā Latvijā bija pirmie turnīri. Tā kā, nu, ja mēs padomājam, kad atvērās jākodas pirmās internetu kafrenītes, es domāju, ka agri vai vēl, tur jau kāds saprat, ka dev, klāv, būtu forši izmā uzšaut, tā kā vienam par to otru, jā, piemēram, pacīnīties. Jā, jā, interesanti, bet par tiem stereotipiem runājot, nu, man noliekas, ka vēl projām arī, nu, Latvijas sabiedrībā vēl tāds uzskats, ka, nu, džeki, kur tur nodarbojas ar e-sportu, viņi tur tikai sēž pie galda, ēd čips un dzer aliņu, tā kā no sērijas, bet, nu, tā jau noteikti nav. Tā noteikti nav, es varu apgalvot, piemēram, tas pats Jekindārs mums ir, kas ideāls piemērs, protams, varbūt es tagad varu izcelt vienu no X, ja, cilvēkiem, bet, nu, arī manā josta taekwondo. Nu, cilvēks ir sportisks, viņam ir uzvarētāja gars, teiksim, jā, neatkarīgi. Es uzskatu, ka neatkarīgi, lai ko viņš darīt dzīvē, viņš vienkārši būs panākumiem bagāts cilvēks, tā kā, un tas ir tas vispār nesaistīt, tas ir e-sports vai tas ir sports, ja, teiksim. Bet tā vispārēji, jā, nu tas stereotips, nu, viņš, es domāju, viņš valkās, jā, no kaut kādiem tie pašiem jau 90. 2000. Gadiem, nu, kad vienkārši, nu, grūti teikt, kā to salauzt. Tā veiksmīgi, bet kā es par saku, jebkas, kas ir pārliek daudz, ir par skādi, ja teiksim, ja es neiešu uz skolu, bet es gribu būt profesionāls futbolists un es vienkārši spārdīšu bumbu pagāmā, nu tas jau arī manai dzīvē nenāk palāb, tāpat kā ja es sēdēšu stundām ilgi pie datora, ja teiksim. Tehniski jebkas ir slikti pārliek lielā mērā. Un par atkarībām runājot, nu gan futbols jau piemēram arī var izraisīt atkarību, bet varbūt netik ļoti, jo es zinu daudz varbūt, jaunieši vai bērnis, kur nu vienkārši sēž brutāli pie telefona un kā, nu, spēlē spēlītes, zin kā, bet nu, tur nu, kaut kā droši vien kaut kāda pašdisciplīna tajā visā jāievieš. Jā, mana tā nostāja, laikam, vispārējā ir, ka tā ir jābūt, teiksim, kā saka angļas, two way street, vecākiem ar bērniem. Tā kā ir jānāk vienam otram pretī, nedrīkst būt tā, ka no vienas puses vai no otras puses ir tāds ar nazi un es aizliedzu, ja, bet, nu, ja tavs bērns tiešām, tu redzi, ka viņš grib, viņam tas interesē, nu, apsēties paprast, kāpēc tu to dari, tu varbūt tiešām, tu, varbūt tas bērns tiešām vēlās sev karjeru taisīt, ja, nu, strādā ar viņu, ja viņam tas interesē, bet vienkārši, nu, atrunājiet, novelciet tās, jā, kaut kādas tos, kur tā robeža ir, ja, nu, teiksim, tu izpildīji mājas darbs, lūk, tevi tik un tik stundas, tu var kādu dienu spēlēt, viss, nā, jā, tā, super. Jā, nu, es domāju, ka tur ir tas stāsts par, tas ir vecāku uzdevums, manuprāt.
un saprast un izprast savu bērnu. Un skaidrs, ka ja tu viņam aizlieks, viņš vēl vairāk spītīgi ies un darīsies. Jo, un tas ir no manas pašas pieredzes, ja, ka teiksim, savā laikā es esmu dzirdējis stāstus, gan arī man brālis arī, kad es spēlējis, ir bijis tā, ka nu, spēlē pa daudz. Vecāki atņem kaut kādu, teiksim, monitoru vadu, jā, bet tu jau to monitoru vadu no kaimiņu var aizņemties, ja, kad vecāki nav tā kā, nu, bērns, mēs paši zinām, bērns vienmēr atradīs, kā kaut ko izdarīt, nu, it kā liekas nereāli. Jā, bet, nu, būsim godīgi, nu, savā ziņā tajā stereotipā jau savu daļu patiesības arī slēpjas, jo gaming spēlēm ir tāda maskustīga lieta, jā, un kustēties jau cilvēkam tomēr vajag. Tam es piekrītu, jā, saknē noteikti tā pati nodarbe, jā, bet ja mēs skatāmies uz tādu augstāko līmeni, nu tur es noteikti nevaru teikt, ka tas ir vispār, teiksim, aktuāli. Nu, pastāsts, kā tur ir tie augstākie līmeni. Nu, augstākais līmenis, un tas ir tiešām, jā, tas ir tas pats, es domāju, ka Brokijs Ekindārs, nu viņu dienas ritms un vispār, ko viņi dara ikdienā, noteikti atšķirās no tā, ko cilvēks sev galvā ir iedomājis, ka viņi sēž kaut kādā, tur nezinu, vienkārši savā istabā tumšajā un spēlē stundām ilgi, nu tur arī tas pats pasaules līmeņa organizācijām ir tie paši dietologi, fizioterapeiti, ja teiksim, ir jā, tie paši fiziskās sagatavošanas treneri, kas vada treniņus ar viņiem katru dienu, varbūt ir psihologs, sporta psihologs, teiksim, varbūt ir vienkārši tie paši treneri, varbūt dažādi, varbūt treneris, kas tev ir tā kā, teiksim, varbūt lielais brālis, ja kas pēc tev parūpēsies, kas parūpēsies par visu to grupu, kolektīvu, un ir varbūt treneris, kas jādomā tikai par spēli, teiksim, ja, nu, tur ir, teiksim, tā, tur aizmirē ir vesela komanda, lai realizētu to, ka tie cilvēki izspiež no savas maksimumu. Un šajā mirklī jau tie gadu gaitā ir saprasts arī tādā augstākajā līmenī, kad nepietiek tikai būt labam spēlē, bet tev jābūt gan veselīgam, gan ķermenim, gan prātam. Nu, tā kā tie ir tie ekstra 5-10%, ko tie augstākā līmeņa spēlētāji viņi cenšās izspiest, lai nu, būtu labāk potru. Jā, jo zin kā, nu ir tas banālais teiciens veselā miesā vesels gars. Jā, nu, tā arī. Un, ja tev jau ir spēlējot to pašu Counter-Strike Global Offensive, ne, bija tā spēle disciplīna e-sportā, bet tur jau noteikti tur jau arī, nu tas domāšanas ātrums tur vienkārši ir tik ātrs, ka tev ir jābūt gatavam to reakciju, jābūt ļoti ātrum, liekas, īsti bez kaut kādas paša arī fiziskās, garīgās sagatavotības, un to īsti jau nevar pavilkt augstā līmenī. Jā, es arī noteikti piekrītu, jo, teiksim, kad jau aiziet tās lielās galvenās spēles, ja tur, teiksim, liela fināla, tu esi uz skatuves, tev tur, nu, tur 10-20 tūkstoši skatītāji tev acis priekšā skatās uz tevi, ko tu tagad darīsi, jebkur tava kustība, ja, un tu, ja tu uztais kaut ko ļoti muļķīgu, izdari ne tā, ja, nu, tu sabrūc mentāli, nu, tev ir jābūt ļoti spēcīgam cilvēkam vispār mentāli, garīgi, un tev ir jāspēj fokusēties vispār, saprast, ko tu tagad darīsi, visu laiku sev pateikt, ko tu tagad darīsi, kā tu to izdarīsi, nu, tā kā tu nedrīkst sabrūkt nevienā mirklī, ja, nu, tā kā es domāju, ka tur apakšā ir daudz citi zemūdens akmeņi, ko cilvēki vienkārši neredz. Nu jā, arī negrib redzēt, zin kā. Jā, arī, varbūt tur ir stāsts. Savos stereotipos tikai tur vadās. Jo, nu, piemēram, es arī tur, es neesmu aktīvs šo turnīru skatītājs, bet, nu, es zinu, apmēram, kā tas notiek, un arī esmu skatījies tur highlights un tāds lietas. Bet, nu, nā jau, tur plējām ir ļoti maz cilvēku, kur tur tiešām ir, nu, maskustīgi, iztās maskustīgi ar lieko svaru, nu, tur pārstāja tiešām, nu, normāli vecumi jaunieši, ļoti labi gatavi un sagatavot un iztās tiešām zolīdi, nevis kā tur varbūt daudziem gribētu uz to visu mālēt. Bet, klāv, nu, kas ir tā e-sporta sāles, kāpēc tas ir tagad kļūst tik populārs? Nu, pie mums noteikti tā galvenā sāles, es domāju, ka ir tie mūsu pašmaistāsti, kas ir Brokijs Ekindārs, nu, tur liela daļa cilvēku, es domāju, jau zina, ir dzirdējuši pauzes galam, ja ne kaut kur izlasīšu. Mēs tad arī sporta centrā rakstam par jā, viņam, jā. Tā kā, jā, cepur nost arī jums, cepur nost, jebkuram citam, jā, kas tā kā cenšās šo stāstu pacelt un pastāstīt, un es domāju, ka tas arī ir. Kā es vēlreiz teicu, to šumu pacēles, ja teiksim, kad viss kaut kas notiek, kaut kas jāstās, tur Latvijas spēlē, o, tas ir interesanti, ja, tā kā. Es domāju, ka tas ir tas galvenais faktors, un arī, nu globāli, nu vienkārši, nu tas viss iet uz priekšu, nu cilvēki saprot, kad jauniešu acis un jauniešu to uzmanību, kur viņi atrodas, nu tur jāiet arī tā visā, teiksim, marketinga naudā, ja viss sponsori naudas, viss tā industrija, tāpēc arī aug katru gadu, jo tas ir tas, kur jauniešu acis atrodas, es teiktu. Mm-hmm. Tas ir, nu jā, bet kas tev paši tajā visā, piemēram, saisa? Jo, nu, arēnas ir pilnas bieži, nu, uz turnīriem 20-30 tūkstoši cilvēki skatās, kā cits spēlē. Kas ir tas sāls tam visam procesam? Galvenā sāls. Nezinu, kaut kāds azarts, adrenalīns, vai neskatoties? Es domāju, ka noteikti, jā, tas ir, nu, sacensība gars pirmkārt, un otrkārt, tajā mirklī, tāpat kā arī, teiksim, ja tu esi futbola fans, tajā mirklī, kad tu redzi,
ka kāds, nu teiksim, Messi uztais, ja tur nu super, ja tu tur izgājien, ja viņš tur aplod 3 iesi, tur devinē, nu tur tu vienkārši tu esi, tu sēdi un tev tāds, pff, wow, kā cilvēks kaut ko tādas pār izdīt, ja? Un kad tu saproti, ka tajā pašā esportā ir tieši tāda paša ekvivalenta, ir kaut kas, ko cilvēks izdara tādu, ka tev liekas, kā viņš vispār to var izdarīt. Mm. Un tu sēdi, un tas ir tas, ko tu vienkārši abrīno cilvēku spējas kaut kādā lietā. Lai kas tas būtu, varbūt kāds āda, ja super skaists džempers, ja un tu vienkārši sēdi abrīno, kā viņš šāda, varbūt, nu, es nezinu, nu, tas ir varbūt diezgan stūps salīdzinājums, bet, nu, jebko, ko tu spēji abrīnot, vai ko liela plaša cilvēku tā kā daļa spēja abrīnot, nu, tur noteikti būs acis kaut kāds. Jā, jo, piemēram, man pašam bija, nu, nesen pārdevu savu Sony PlayStation konsoli, un, nu, pirms tam es to nedarīju, bet tā, ka man bija pašam savu konsolu un pašam savu spēles, tad es tiešām skatījos YouTube kā cita spēlē. Tā kā, nu, nu, droši vien tur jābūt, nu, jā, mēs jau dzīvojam droši vien tādā pasaulē jau šobrīd ātri domājošā elektroniskā, un tagad jau ir aizspriedumi, nu, mēs visu laiku pieminam stereotipus aizspriedumus par video spēlēm. Nu, sabiedrība mainās un saprot patiesībā, ka tas ir labs laika pavadīšanas veids. Jā, varbūt man pretī jādājums tev, kāpēc tad tu skatījies tās tiešraides, kur ir tavu, no tavas puses tās Nu, es vairāk skatījušies konkrētajām spēlēm, kas man bija, vai es saprastu kaut kādas gājienas, kas man varētu palīdzēt pašam tajās spēlēs. Nu jā, arī varbūt vēl viens faktors, jā. Tas ir droši vien, nu, man liekas, ka tā jau arī trenējas e-sportisti. Nu, liela daļa arī, jā, teiksim, ja es esmu profesionāls e-sportists, tad es noteikti skatos, kā man pretinieks spēlē viņa spēles ieraks. Nu, tā arī ir ļoti liela dienas daļa, gan skatīties savas spēles ieraks, gan pretinieku, nu, tu... Analīze. Jā, analīze, tu vienkārši mācies no savām, no pretinieku kļūdām, skaties, kā tu viņus apspēlēs, kad jums tūlīt būs spēle, varbūt pret viņiem, tā kā, nu, tur ir ļoti daudz darbs, kas nav īstenībā pat spēlēšana, es teiktu. Mhm. Tu zini kaut kā tādu ikdienu, varbūt var nedaudz ieskicēt, kā izskatās e-sportisti ikdienu, profesionāli e-sportisti ikdienu, teiksim, Broki vai tas pats Jekindāra mūsējie? Teiksim, tā jāstāst, protams, tagad Covid laikā ir grūtāk, teikt, viss notiek online, nu, tur tas režīms varētu būt tāds, ka, cik es dzirdēju, laikam kaut kas līdzīgs bija Jekindaram, ka viņi tā kā pieceļās, nu, teiksim, pirmais, kad viņi savācās jau kaut kādā vienā online vidē, teiksim, nu, tur 11-12, ir kaut kāda aprunāšana. Kaut kāds 2 stundas, teiksim, tīri izrunā, kas vakar notika, ko mēs šodien darīsim, ja, teiksim, varbūt atskatās kaut kāds, tāds, teiksim, briefings mazais, ja, aiziet pusdienās un pēc tam aiziet treniņu. Un tad treniņi ir tā, ka, nu, tur, piemēram, ir 2 spēles, ir pauzīte, kur atkal vai paēst vai atprunāt tās 2 spēles, atkal 2 spēles, ja, vai 3, teiksim, un viss. Un tad ir gals, viss diena beigusies tehniski kā komandai. Mm-hmm. Tad tu atkal izrunā tas viss, kas šodien tika padarīts, ko tu atkal rīt darīsi. Nu, tas viss, tas cikls visu laiku no dienu uz tas dienas. Tas noteikti līdz kādām vakariņām, līdz kādiem 6-7 arī vēl Nu, jāstās kā kur reiz, jā, tas varētu būt līdz 8-9 varbūt citreiz, bet tas ir tas mirs, kāpēc viņi beidz. Skaidrs, ka, nu, tu nevar koncentrēties tur dienām ilgi, ja tur stundām ilgi, tur ir, lai tu ieliktos 100%, nu, tur jābūt, jā, tām pašām kaut kādām varbūt 4 treniņu spēles, ja teiksim, dienā, un tad tu viņus smuki izanalizē, un tu saproti, kur tās kļūdes, pie kā tu rīt strādās, jā, un, bet tajā mirkli viss nebeidzās daudziem, teiksim, mums ir tas pats piemērs, kas ir Jekindars, ja viņš, viņam beidzās treniņa komanda, viss, viņš iet spēlē, tā teikt, pagalmā, teiksim, ja lielo cilvēku, lielo spēlētāju pagalmā, kur vislabākie spēlētāji pa vakariem savācās, viņi tā kā vienkārši saiet komandās un spēlē viens par to, un, viss, un viņa treniņš tehniski turpinās, viņš spēlē arī, varbūt, teiksim, nezinu, līdz naktī, ja, un tad viņš atkal ceļās no rīta un atkal, bet, nu, Tur tā deksme ir tajā iekšā, kad cilvēks vienkārši vēlas būt labākais un viss, un viņš darīs jebko, lai būtu labākais. Jā, līdzīgi kā pro sportā. Jā, protams, jā, nu, jā, varbūt arī, ja salīdzinu ar profesionālo sportu, ja es atnācu uz basketbola treniņu, bet es redzu, ka mans konsultants, viņš jau tur stundu īsmā trīnīšu mētā, ja, nu, viņš grib būt labākais trīnīšu mētātais, nu, ko, jā. Nu, cepuri nos cilvēkam, viņš ieliek, ja, savu enerģiju. Arī tas pats teiciens, kamēr tu guli, kāds cits tikmēr trenējas. Tieši tā. Ko tu pats no, arī ar kādu sportu nodarbījies, tradicionālā sporta esi nodarbījies? Nu, tas bija tas stāsts pa futbolu, ja, bērnībā, bet, nu, tur bija kaut kādi 5 gadi futbolā, jā, bet tajā mirklī, kad... Tepat Rīgā? Jā, tepat Rīgā. Man liekas, ka tas klubs kā bija. Man liekas, ka viņš joprojām, laikam, Audi ir, laikam, joprojām. Audi, jā. Tā kā savā laikā Audā spēlē, jā, bet, nu, tas ir, jā, attiecīgi, gadi 2000. Bet tajā mirklī, jā, kad sapratu, ka ir tas konstrāks, ir, nu, kad es to sacensību garu īstenībā var atrast tur un realizēt, un tā kā varbūt tur ir tas ceļš, kas arī vairāk patīk pašam, tajā mirklī es sapratu, ka es abus nesavienošu, un, nu, es vienkārši aizgāju uz e-sportu, teiksim tā. Ko Seņš teica par tādu izvēlu?
Nu, sākumā bija pagrūti noteikti, nu tā, ka nu, viņi teica, ok, tā ir tava izvēle, ja, bet nu, tā kā, es arī biju tāds bērns, kas nelika vecākiem tā kā, lieki pa sevi uzmanību tā kā, pievērst. Ja. Man bija vecākais brālis, kas kam bija varbūt šādi tādi niķi kaut kur skolā, mm-hmm. ja teiksim, kaut ko ne tā izdarīt. Un mana filozofija bija vienmēr tāda, ja es izdarīšu no savas puses viss, kas man jāizdara, nu ja mans atzīmes nebūs tur sliktas, ja es būšu mācies, nebūs nekādi. Kāds bija tavs atzīmes? Es teiktu 6-7. Nu tāds, nu, es izdarīju tā, lai viss ir. Nu tā kā, mm. lai nav, man nav kur piekasīties, ja un tajā mirklī, ka nav kur piekasīties, nu tad es varu darīt arī savā ārpus skolas laikā, ko es vēlos, ja. Bet noteikti tajā laikā, jā, tie pirmie pozitīvie varbūt viņi no vecāku puses, teiksim, nāca tad, kad tu aizēji nedēļas nogalē uz turnīru, un tu atnāc mājās ar vairāk naudas, nekā tu aizgāji. Ja? Un ja tev 15-gadīgais bērns atnāk ar vairāk naudas, nekā aizgāji, tad uzreiz tāds, kur tu biji? Ko tu darīji īsti? Bet pagāju, tie lielie fondi, jau, nu, tie lielie, pirmajos turnīros, nu, agrīnajos turnīros, un tie fondi gan jau nebija baigi lielie. Nebija, jā, noteikti lieli, nu, tur, teiksim tā, ja tu uzspēlēji divas dienas, nu, tur varbūt, ja tu atnāc mājās ar 40-50 latiem, ja, teiksim tā, nu, bet, nu, priekš 15 gadnieki, ja, nu, tāds, tāds vienalga, kur tu biji, jautājums. Tad jau arī cenas bija zamākas to laiku. Nu, jā, protams, jā, un tā kā, jebkurā gadījumā tajā mirklī, jā, vecāki sāk pievērst uzmanību, viņi saprotu, viņi tā kā tu nedaudz, tā kā, pastāsti, nu, ka tas ir kaut kas vairāk, nevis tā kā, nu, tu tikai sēdi pie datora, ka tur kaut kas vairāk, jā, iekšā, un tajā mirklī, kad es sāku, varbūt, kaut kur arī pabraukāt, ja tur Lietuva, Igaunija, citreiz, jā, tur sanāca, varbūt, pat uz Krieviju aizbraukt, jā, Ukraina, mm-hmm. un tajā mirklī, jā, vecāks, ok, nu, tur ir skaidrs, tur tiešām, jā, es ticu tam bērnam, ja viņš kaut ko dar vairāk, nekā tur vienkārši sēž datorspēlspēl, un tas arī, es domāju, ir tas stāsts starp vecākiem un bērniem, ja, tā kā, ka tu nevari nogriezt kādu nazi, bet nu, tu pats ieeji tajā bērnu pasaulē, tu saproti, vai tur tiešām ir kaut kas vairāk, vai arī, jā, varbūt tur ir tā atkarība, ja, un tas bērns sēž un vienkārši viņš, nu, pazaudē savu dzīvi, teiksim, tajā. Tāda arī varianta, protams, ir. Jā, un tagad, palēmam, tu esportu, es tā attīstījis, ka tas ir tavs maizes darbs, ne? Jā, nu, teiksim, tā gadiem ejot kaut kādā mirklī, jā, saprotu, ka tās spējas spēlēt varbūt ir zudušas, teiksim, nu, es neesmu vairs tik konkrēti spējas, skaidrs, ka, teiksim, kā esportā saka, pelīte bija jāpakar uz nagliņas, un jā, bet tas bija vienmēr mans sapnis, tāds iekšējais, ka es gribēju būt viens no tiem cilvēkiem Latvijā, kas esportā strādā, un viņam ir pilna laika darbs, un viņš var nodrošināt savu iztiku ar to. Mm-hmm. Un tā kā tas ir arī izdevies, un tā kā es redzu, ka ir tikai kur augt turpmāk, jā. Jā, nu jā, jo tu, kā jau mēs te visu laiku runājam par to, ka esports ir augoša vidu un industrija, un viscismākais, ka nākamajā, nu nezinu, 10-20 gadi noteikti, tas būs vēl jaudīgāk, mm-hmm. viss paliks. Bet parunājam par pašo, par globālo lietu, par pašu esportu, par disciplīnām, tad cik es saprotu, tad disciplīnas ir konkrētas spēles, pareizi? Pastāsts varu, jā, nu, cik ir tās kāds desmit mērum laikam disciplīnas tāds populārākais? Vai jebkura spēle ir disciplīnas skaidrās? Jā, nu šeit ir ļoti interesanti. Es varbūt, es pat nezinu, no kurienes varbūt radies tas tā kā disciplīnas vārds. Es domāju, ka varbūt es esmu savā ziņā pie vainas, jo es esmu centies vienmēr tā kā centies tā kā ar sportu, taisīt ekvivalentu, nu, e-sports ir tā kā disciplīnas sportā, mums arī disciplīnas, ja, futbols, basketbols, nu, lai cilvēki varbūt vēlāk paralēlas un labāk saprot, par ko iet runa, ka tās nevajag spēlīt. Mm-hmm. Bet tādas galvenās, nu, es teiktu, ka ir ļoti līdzīgi kā tradicionālajā sportā, varbūt, nu, ka mums ir liela, ja, futbols, basītis, hokejs, varbūt, ja, un tad tur arī e-sportā, nu, tur, teiksim, ir tas pats CSGO, ir League of Legends, varbūt Dota 2, varbūt šur tur vēl kaut kas pazib. Nu, kā es iepriekš teicu, jā, Valorants, varbūt PUBG, jā, un tur ir, nu, ir vēl pāris spēles, kas tā kā katru gadu kaut kur kaut kas jauns uzspēlt, bet tie galvenie, tie, kas ir, jā, kas būtu tā kā futbols, basketbols, hokejs, nu, tas ir tas CSGO, League of Legends un Dota 2, nu, tie ir tādi lielie, kas ir nostiprinājušies un kas ir gadiem. Jā, bet kāpēc, piemēram, tur, nu, teiksim, tas pats FIFA vai tur NHL vai NBA, nu, aizgājis? Kas būtu, nu, tradicionālais sports. Jā, mans spekulējums laikam ir tajā, ka, nu, ja es varu spēlēt ārā futbolu, tad kāpēc man spēlēt datoru FIFA? Jā, nu ir, mm-hmm. ir varbūt citi iemesli, kā kuram cilvēkam, jā, bet skaidrs, ka arī, teiksim, tās acis iegūt uz tādu tiešraidi ir grūtāk nekā uz kaut ko citu. Nu, tas ir tas pats variants, jā, spēlē. Īstajā dzīvē uz teļu, ka tev
futbols vai arī video spēlē. Nu, kas tev vairāk interesē, un tur aiziet laikam tā cīņa starp stāstiem, ja īstajā dzīvē tu redzi tur tās divas komandas, tur visi tie spēlētāji, tu jau zini, tur ir liela vārda, viņi varbūt taisīs smūgs foršas izspēles, ja tur, nu, tev būs ko redzēt. Tajā virtuālajā vidē, nu, tur tas stāsts nav tik skaidrs, ja tur ir kaut kādi divi cilvēki, viņi vēl virtuāls ir, teiksim, cilvēciņus, ja, un, nu, varbūt tas nav tik interesanti. Varbūt tas ir tas aspekts, ja, un, teiksim, jebkuru citu video spēli e-sportā, nu, tu nevar dabūt īstās dzīves ekvivalentu viņai. Mm-hmm. Jā, tā ir. Bet, nu, tu pats teici, ka varbūt disciplīnas no pareizais vārds, bet ja mēs šajā reizē viņus tā arī saucam, tad viņas kaut kā mainās arī laikam ejot uz priekšu. Nu, spēles jau mainās, tiek izdodas katru gadu jaunas spēles. Katru gadu tur dažādas jaunas versijas, League of Legends, man liekas, arī tiek izdodas. Nu, ar tām lielākajām spēlēm, jā, kā es minēju, CSGO, League of Legends, Dota 2, nu, tas būtu tie trīs, jā, lielākie, un viņiem tā pati spēle, kā lai saka, versijas jaunas neiznāk, bet iznāk sasmiet pači, jā, nu, kas tā kā... Update. Nu, update, jā, teiksim, latviski vai atjauninājumi, kaut kas pamainās spēles specifikā, nu, ja mēs teikt iedomājāmies, ja futbols ietu norietā, kāds varbūt izdomāt, nu, samazinam laukumu, palielinam vārtus, ja teiksim, nu, tās visas kaut kādas mazās nienas, kas vispār ir tajā sportā vai šajā gadījumā e-sportā, nu, ar viņām tur spēlēties, tur paņemt kaut ko pielikt, kaut ko atņemt, ja, tas skatīties, kā notiek kaut kas. Nu, un attiecīgi uzreiz skatītājiem jādaudz interesantāk, jo kaut kas ir mainījies tagad. Jaunas spēles nāk iekšā, kas, teiksim, kļūst mega populārs un tagad tiek taisīt milzīgi turnīri tikai tām spēlēm. Jā, nu, tur tas stāsts ir, jā, ka, kā es saku, es to redzu tā, ka ir, teiksim, mākslīgie e-sporti pēdējos gados aug. Kas ir mākslīgie e-sporti? Nu jā, tas ir interesants jautājums. Es to tā redzu, un es varbūt varu nedaudz ieskicēt, kāpēc tāds vārds un tādi termini. Teiksim, ja mēs skatāmies uz CS, nu tas ir jau no tāliem 2099. Gads, jau tur iznāca spēle, un viņš bija dabīgs e-sports tikai tāpēc, ka cilvēki sāka spēlēt primāri, un pēc tam viņi saprata, klāt būtu forši spēlēt turnīrs, ja? Un, teiksim, tā kopiena radās sākumā. Bet pašlaik ir tā, ka spēļu izstrādātāji viņi rada spēli, un tā vietā, lai pastītos, vai tur radīsies tā kopiena, vai tur aizies tā sniega bumba, jā, tā kopienā, vai viņi tur augs, tur viss attīstīsies, viņi uzreiz metās, saka, ka šis būs e-sports, nākat spēlēt turnīros, ja? Mm-hmm. Un tā kā, ja tev nav jau tas... Teiksim, kā saka, tas backgrounds, ka tu nu, redzi, ka nu, tas aizies, ja, jo tev nav tā kopiena. Tad ir ļoti daudz tādas spēles, kas parādās. Viņas tā kā, tie paši spēles izstrādā, viņi tā kā papušo ar savām investīcijām. Mm-hmm. Jāsaka, ka šitam jābūt e-sportam, ja, nu, ir turnīri, un pēc 2-3 gadiem tā spēle vairs nav. Jo nu, vienam viņa neinteresē. Nu, viņa neuzķēra tos cilvēkus tik ļoti. Ir kaut kāda pēdējā gadījuma, var nosaukot spēle, kas ir pēdējā. Nu, ja godīgi, nu, es domāju, tas pats Fortnite. Mm. Viņa tas kāpums bija ārprātīgs, ja, nu visi pa viņu runāja, bija tas pasaules čempions, ja, nu cik daudz to es dzirdēju spēlē laikā pa Fortnite, ja, jautājums. Nu mans draudzenes māsai bērns vēl ik pa laikam uzspēlē, bet viņam jau arī tas bišķi jau pārgājis, bet sākumā bija tā, ka riktīgi spēlē, ja. Jā, un tur arī bija tas tās spēles izstrādātājs, viņi redzēja to lielo kopienu, viņi vienkārši redzēja tos ciparus. Viņi domāja, ka nu, tagad jau iemetīs naudu un viss aizies. Ja, bet, nu, tai spēlē jābūt... Tā kā, fundamentam. Jābūt, nu jā, jābūt kaut kādam tam pamatam, kas tā kā uzķer to cilvēku, ka viņš katru dienu tiešām tur atgriezties un spēlēt, un tā kā, nu, ka viņi paķer, ja teiksim. Un jā, šajā gadījumā laikam nebija. Varbūt vēl viens piemērs varētu būt tas pats PUBG, kas arī savā laikā pirms vispār aizgāja tie Battle Royale žanri. Viņš arī ļoti uzaug, bija baigais riktīgi tās hypes visiem, teiksim, sabiedrībā, un arī tā kā bija daudz turnīru, nu tagad pēdējā laikā tāds uzlēja. Nu tu jūti, ka tur tā popularitāte, tā interese par to spēli cilvēkiem zūd, un jā. Nu tad līdz ar to, tad paliek līdzīgi kā tradicionālā sportā, futbols, basis, hokejs plus mīnus, tad līdz ar to paliek tās tradicionālās spēles arī e-sportā, tur CSGO, League of Legends un vēl kāds pārīdzēm. Dota 2, jā. Jā, Dota 2, jā, minēja, jā. Nu, jā, nu, līdz ar to, jo tur ir tas fundaments, tā bāze droši vien, un cilvēki spēlē jau gadiem vēsturiskajā, nu, tad tas arī paliek. Bet tad līdz ar to droši vien kā klasiskajā sportā, tad arī katrā no tām disciplīnām, tur CSGO, kas arī tieši nesam bija, vai ne, tad viņiem arī tās pašas atbildīgākās sacensības katru gadu vai katru otro gadu, varbūt var pasāstīt vairāk par to, tad acīm redzot tādu veidu kā pasaules čempionāta sacensības plus mīnus. Bet viņas tā arī sauc pasaules čempionātu, vai tur katram tas prestižs atšķirs? Tur jā, nu tur tas interesantais aiziet laikam tajā, kad
kā saka, ir e-sports spēles, kur spēles izstrādātājs ir ļoti superīgi, daudz iekšā, viņš kontrolē visu, teiksim, ideāls piemērs šeit ir League of Legends, viņiem ir sava, tā teikt, frančīzes līga dažādos reģionos, un tad, nu, viņi taisa, tā kā, teiksim, zinekļu tīklu savī visu šīs līgas, un tad ir lielie world saucamie čempionāti, tā kā katru gadu, ja, nu, kur sadiekās no visiem reģioniem labākās komandas, ja. Savukārt, ja mēs paņemam uz otru pusi, tad ir CSGO, kur ir izstrādājis Valve, un viņiem, teiksim, nekas neinteresē. Viņi saka, lūk jums spēle, dariet, ko jūs gribat. Un, teiksim, tādā atvērtā smilšu kastē ir ļoti daudz bērni, kas grib spēlēties, ja, teiksim, turnīru organizātori, līgu organizātori, un tad viņi tur cīnās par tām kalendāru vietām, un tad ir grūti pateikt, kas ir vai kas nav pasaules čempionāts. Ja, nu, jo kā pateikt, ka organizātora X, turnīrs ir svarīgāks par organizatoru Y turnīri. Jā, bet, piemēram, šitajā vīkendā bija, ka Jekindars spēlē. Neoficiālā pasaules čempionātā, es tā sapratu. Tas bija prestižas sacensības. Nu. Prestižas noteikti, jā. Man, es, laikam, pārāk piekasos tam vārdam pasaules čempionāts, jo, nu, tas tā kā grūti teikt, vai tur uzreiz ir visa pasaule ietvērta, vai tas ir tā kā... Kad es domāju par vārdiem pasaules čempionāts, man liekas, tas ir tas viens prestižākais turnīrs gadā. Kur spēlē vislabākie? Un Polijā tagad spēlē vislabākie? Es teiktu, ka jā, bet tas noteikti nav gada varbūt prestižākais turnīrs, ja mēs tā velkam. Bet nu jā, šeit ir tas stāsts, jā, cik ir daudz prestižie turnīri, varbūt nu, tāpēc ir grūti savilkt paralēlis ar sportu. Jo sportā, jā, kā pats zini, ir, nu, ir pasaules čempi, ir Eiropas čempi, jā, nu, katrs x gadus, bet e-sportā, nu, gadu ietvaros var tehniski būt, nu, tur līdz 3-4 pasaules čempionātiem tad arī, nu. Tad prestižs arī, zināmā mērā, gan jau ir... Nu, viņš dalās atkarīgi, diezgan, jā, daudz, jā. Dalās, jā, un arī atkarīgs no tā, cik liels balvu fonds gan jau. Arī, jā, no, noteikti tas ir, nu, jā, es teiktu, ka divi lielākie tie metriki, sauksim, jā, ir balvu fonds un komandas, kas piedalās. Jo ir arī bijuši turnīri, kur ir balvu fonds, nu, tāds, uf, tiešām, nu, tu tur var pa miljonāru kļūt, jā, bet varbūt īsti nav tās komandas, kas tur to prestižu arī rada tam turnīram. Mm-hmm. Un kā ir tiem balvu fondiem? Kur ir tie lielākie balvu fondi, kurām sacensībām? Lielākais balvu fonds, man liekas, līdz šai baldienai ir Dota 2 International turnīrs. Jo tur tas stāsts ir tajā, kad arī Dota 2 spēles izstrādājis arī ir Valve, kas ir CSGO izstrādātājs. Mm-hmm. Un viņi katru gadu tātad taisīja šos turnīrs. Viņi ieliek, ja es nemaldos, 1,6 miljoni paši tā kā balvu fondā. Un tad viņi rada iekšā spēlē, teiksim, tādus tā kā... iespēja cilvēkiem nopirkt kaut kādas itemus, ja, vai kaut kādas lietas, kaut kādas rādiņas, ja teiksim, vai nu vēl kaut kādas, jā, nu vienkārši dot to angliski vārds incentive, tā kā, nu, laikam to iemeslu, kā, tā kā, iedot vēl vairāk tam turnīram balfondā. Okay, yeah. Nu, tad aiziet tas variants, kad Dota 2 super populāra spēle, ja, un tad tur kāpj balfondu līdz pat... Negribu samalot, man liekas, ka pagājušais pēdējais, kas bija kaut kā 33 miljoni. Kad tas bija pēdējais? Pagājušajā gadā nebija, bet laikam tas sanāk 19. Gads. Nu, tagad pats zina ar Covid, tagad ir tā, es saprotu, kad kas notiek, jā, bet jā, nu tur tiešām tā, jā, tu uzvari turnīru un tu kļūsti pa miljonāru un viss. Nu. Lai gan jūs komandā esat vairāk spēlētāji, bet tad vien jā, tas vienīgais spēlētāji, jā, un kļūst pa miljonāru. Jā, jā, ok. Un Latvijā lielākie turnīri balvu fonda ziņā? Latvijā lielākie turnīri balvu fonda ziņā, nu es... teiktu, ka lielākais varētu būt arī mūsu pašu radītājs Baltijas e-sporta līga, kas bija, kur bija, nu, teiksim, kā bija, laikam, uzvarētājs varēja kaut kādus, es negribu arī samalot, tas tik sen, tāds ir, kad tas ir tik sen noticis, ja. Nu, pagājušo gadu mēs labprāt izdzēsim no savām dzīvēm. Vai ne, tieši tā, tā kā, bet nu arī, nu, tur, teiksim, tūkstošos, ja, varēja paņemt, ja, nu, kaut kādu, piemēram, 4000, ja, tu atbrauci uz nedēļas nogali uzspēlēji, ja, uz skatuves, un tur, nu, uz komandu 4000, nu, kāpēc nē, nu, tas... Un tad uzvarējiem domāju, apmēram, 4000. Jā, nu, kaut kas tāds, teiksim, jā, uzvarētājiem. Un kā vispār ir Latvijā to interesi no uzņēmuma puses, varbūt atbalstīt tos turnīrus un dot kaut kādu naudiņu arī tajā visā? Arī kā pa viņiem tāds, jo, protams, arī tagad grūti teikt, bet, kas... Bet, nu, normālos apstākļos. Nu, normālos apstākļos, es domāju, ka ir. Jā, ir pierādījies, kad uzņēmumiem tas interesē, viņi arī, kā es iepriekš teicu, nu, saprot, ka jaunieši acis ir šeit. Kad ir jācīnās par tām jauniešu acīm, nu, tas ir aiziet, jā, marketing jautājums jau, jā. Jā, bet, nu, vēl par tādu, par turīgu cilvēku, droši vien spēlējot turnīros Latvijā, nevar kļūt, ja droši vien drīzāk kalpo kā tādu, kā tādi pakāpienu uz jā, kaut kaut tādu. Jā, noteikti, jā, jā, tas būtu noteikti pareizākais, jā, tāds reālais, teiksim, pakāpieni tā, lai tiktu līdz tur, kur ir Jekindās Brokijas, nu, jā, tas ir, tu sāc šeit pat,
atrodi varbūt komandu, sāc spēlēt, piedalīs jau tādos turnīros Latvijā, varbūt kaut ko uzvari, saprotu, ka varētu augt augstākie jau uz Baltijas turnīriem, uz Eiropas turnīriem, ja, un tad tu, nu, sāc spraukties, lai kāds tev pamanītu kaut kur augstāk. Varbūt. Par to, kā sākt visu šito procesu, par to mēs jau brīdi vēlāk parunāsim, bet es vēl gribēju par to globālo lietu arī parunāt. Nu, e-sports senolieksim kļūst ar vien populārāks, un pirms kādiem pāris gadiem bija runas, ka to pat varētu iekļaut olimpisko spēļu, nu, tradicionālo olimpisko spēļu programmā. Nu, pēdējos gados, man liekas, tu saka, ka ir nedaudz noklusis nedaudz pēdējā laikā, bet kā tu vispār pats skaties uz šādu pavērsienu, ka pēkšņi e-sports ir olimpiskajās spēlēs? Grūti teikt, jo, teiksim, ja mēs skatāmies uz to pašu CSGO, nu, tie, kas zina spēle CSGO, tie zina, ka, nu, tur, diemžēl, ir asinis, un es domāju, ka tādā līmenī, kā olimpiskās spēles, tur nekad mēs CSGO neredzēsim. Mm-hmm. Nu, tas ir, manuprāt, tāds nu, skaidrs. League of Legends, piemēram, tur nu, jā, tas varētu būt arī, varbūt, ja teiksim, arī tāpat Dota 2, bet, nu, tur arī, nu, kur tu vēl to robežu, ja teiksim. Un laikam tā mana atbilde slēpjas tajā, kad grūti teikt, vai mums to vajag. Vai e-sportam kā tādam to vajag, jo e-sports pats par sevi aug, dzīvo, nu, it kā jau no vienas puses, ja es tagad iedomājos tādu tālo, super tālo nākotni, ja, un ja es eju olimpiskajā stadionā kā e-sporta, teiksim, treneris ar Latvijas karogu, nu tas jau būtu forši, protams, ja, bet, kad mēs pastamies, jā, kas tur tajā virtuvē notiek, vai mums to vajag, nu tas ir tāds jau augstāks jautājums. Jā, jo jums ir, nu, pats minēju, pašiem savu virtuvi, jums pašiem savus burziņš, pašiem savu milzīgie, nu, globāli milzīgie naudu fondi, un viss ir kārtībā, bet arī, piemēram, par televīzijām runājot. Tas e-sportam tas vispār ir aktuāls jautājums tik televīziju apraidē? Ir šādi tādi turnīri bijuši, jā, kas ir aktuāli. Teiksim, bija pirms pāris gadiem E-League saucams turnīrs bija CSGO, kas arī gāja TBS Amerikā kanālā. Mm-hmm. Un jā, nu, tur bija tāds stāsts, jā, ka teiksim, tu piekdienas vakarā ieslēdzi to kanāls, ja es tur Counter-Strike sēt. Jā, nu, jā. Un tur bija baigais, nu, es sociāli jūs jūtu tāds baigais šums ir, ja, un tad, tas arī bija ļoti superīgi palīdzēja savienot tā kā vecāka gadgājuma cilvēks ar jauniešiem, jo uzreiz, nu, ja tavs vecāks ieslēdz, viņš tur skatās, kas tas tāds, un tu esi tas bērns, kas spēlē to spēlē, un tu viņam, jā, tas ir, šis ir tas spēlētājs, tas spēlētājs, skaties, re, kur tas notiks, un, nu, tur aiziet, jā, kaut kāds stāsts tajā, kā varbūt to iebīdīt iekšā, bet, nu, super izteikti tas vēl nav. Bet tu redzi tam potenciālu vispār? Nu, ņemot vairāk, ka tomēr televīzija arī tāds vairāk tradicionāls mēdījis, man liekas, ka teiksim, e-sports jau vairāk iet uz tādu internetu strīmošanu. Jā, nu, tas ir ļoti interesants jautājums, par ko būtu vēl vairāk jāpadomā. Jā, ok. Nu, šeit arī, laikam, es atdaros pie tā stāsta, vai to vajag. Nu, jā, nu, droši vien, vai tas jums ir nepieciešams, jo šobrīd jau jūs diezgan labi dzīvojat un tieši globāli atbalstītāji laikam arī nu, nekautrējas atbalstīt. Un, jā, balfonu. Nu, balfonu jau lielākoties nāk tomēr no tiem spēļu ražotājiem, vai ne? Nu, kā kurā disciplīnā. Jā, kā kurā disciplīnā atkal. Jā, okay, nu labi. Tagad dosimies nelielā reklāmas pauzītē, bet uz sarunas otro daļu mēs parunāsim par to, kā sākt e-sportu un arī par to, kā, kur kotējas mūsējā e-sportā. Iepūt, pacel, plec, uzkāp, iepūt, pacel, plec, uzkāp, aizsit, atsit, joprojām svaigs, atliec, trāpi, griezies, svaigs, sprinto, uzmin, tīri, kāp, sper, lido, joprojām savs, bungo, blies, nirsti, peldi, svaigs, snovos, mīnies, žonglē, skeito, kusties, un joprojām svaigs. Sportacentrs.com un Rexona piedāvā podkasts ārpus kadra. Podkasts ārpus kadra sadarbībā ar Rexona ir atpakaļ pie jums un mūsu sarunas viesis ir e-sporta entuziasts Bruno Gailīts. Bruno, parunājam par mūsējiem e-sportā. Nu, cik es saprotu, tad Latvijas lielākās zvaigznes e-sportā šobrīd ir Čaļģi zem segvārdiem Jekindar un Broki. Nu, cik, pavisam vienkārši jautājums, cik kruta viņi ir uz pasaules fona šobrīd? Cik kruta? Nu, tur kā, jautājums, kāda krūtuma skala, jā, bet nu, es teiktu tā ļoti... E-sporta pasaulē. Jā, tā, es teiktu vienu no krūtākiem.
Jā. Jā, šajā mirklī jau es varu teikt, likt roku uz sirds un teikt, ka jā, es esmu lepns redzēt, kuri latvieši izsitušies. Jā, un kāpēc viņi tādi ir? Ar ko viņi atšķīst no pārējiem? Jo viņi spēlēja CSGO abi divi, vai ne? Un ar ko viņi ir labāki par pārējiem? Es teiktu, ka abiem stāsts ir tāds dažāds. Brokijs, teiksim, mums ir tāds, kas ir, viņš uzpeldēja tādu sevi, ka no nekurienes. Ļoti talentīgs spēlētājs, vienkārši no nekurienes, vienkārši... No Liepājas, ja nemaldies. Jā, no Liepājas puises atbrauc arī pirmais viņa turnīrs, vispār bija Baltijas Esports līgas otrās sezonas fināla Tallinā. Viņš atbrauc, nu vispār, viņam nebija interesanti, ja tur, un tāds sēdi, izciet tāds, viss, ja? Ok, jā, nu skaidrs, ka šim puisim kaut kur tālāk jāiet, ja viņam te nav interesanti. Un jā, tur bija tas stāsts, ka viņš vienkārši ir jau iekšā, tu redzi, ka nu, viņš paņēma to spēli, un viņš tā kā tu būtu piesaistis pie klavieru, viņš jau tur uzreiz klavieres jau aizgāja, ja? Nu tā kā. Mm-hmm. Un tur es teiktu, ka viņa stāsts ir noteikti slēpjas tas tajā visā talentā, savukārt Jekindaram, nu es teiktu, ka tas ceļš ir, es neteiktu, ka viņš ir mazāk talentīgs, bet viņš noteikti vairāk savu tā kā, teiksim, savu gājumu ir paveicis, tāpēc, ka viņš ieguldīja tiešām ļoti daudz darba tajā visā. Mm. Un ja stāsti, kāpēc citi tur neatrodas, tad jā, viens ir, nu, arī šajā faktori, citi cilvēki vienkārši nav tik talentīgi, jo jebkurš cilvēks nevar būt Messi. Un, nu, tas tāds, jā, sveizdās. Un citi cilvēki vienkārši negrib darīt neko tik daudz, jā, un ir vienkārši ir tik daudz slinga cilvēki, ir tik daudz cilvēki, kam liekas, ka viņi tā kā iegulda darbu, bet īstenībā, ja tu pasteis uz to kopēju apjomu, nu, viņš jau neko tur nedara, jā, ir vēl tik daudz vairāk, ko varētu darīt. Un laikam tā dzirkstele citiem nav tāda tik ļoti, kad nu, viņš tā kā grib, viņš pastās, jābūt forši tur būt, bet tas, kas tur jāieliek, tas laiks, tie resursi, nu, nē, laikam nē, tomēr, jā, tā kā, nu, jā, grūti saprast, kā ar to cīnīties, jā. Teiksim. Nu, Klau, tradicionālā sportā mums zvaigznes ir, nu, Kristaps Porziņas, Mairis Briedzis, tās ir Latvijas sporta zvaigznes. Tad laikam tad e-sportā tad šīs ir divas mūsu lielākās zvaigznes, Broki un Jekindar, ja? Jā, vai ir vēl kāds, kurš varētu būt, nu ne uz nākotnē, bet nu kurš apmēram ir tāds, kuram vajadzētu pasakot līdz jau šobrīd? Grūti teikt, es domāju, ka šur tur ir pazibējuši cilvēki, pieņemsim, tajā pašā Fortnite pasaules čempija, nu bija latvietis, kas spēlē, es negribu samalot, kurā vietā viņš spēlē, bet nu, viņš zolīdi nospēlē, jā, nu viņš savu vārdu. Sagvārdu zina, kāds viņam bija? Domestos vai Domentos vai... Domentos, es, jā, laikam, es tiešām negribu samalot, es baigi daudz pa viņu nezinu, es viņu personīgi arī nepazīstu. Un ir arī bijis, teiksim, Overwatch tā kā līgā, ir bijis viens latvietis arī spēlējis, vai pat divi, ja nemaldos, mm-hmm. tā kā, nu, arī it kā bijuši, bet, nu, tādu spēcīgu vārdu pa sevim nav radījuši, jā, un, teiksim, viņi nav nekur izsitušies tā, ka, nu, viņi tur tūlīt ies tagad kausus cels, jā. Un kaut kāda nākamie mums ir? Nu, teiksim, nu, kas tagad spodrina savu spāvu nu, šeit šobrīd vēl? Jā, nākamie, nu, ir tā grūti teikt, jo es arī teiktu, ka liela daļa tās, kā saka, izsišanās, tas ceļš ir uz veiksmes pamata arī. Nu, kurš tev cilvēks ieraudzīja, kurā mirklī, no, ja tu viņam iepatikies? Un vai viņš gribat tev spēlēt, vai viņš tev paņem savā komandā? Un, nu, tur tā trepīte, kā iet uz augšā, un tu nezini, vai tu šeit tiki. Ja tu šeit netiki, varbūt tā nākamā trepa nemaz neeksistē priekš tevis, ja, teiksim, jo vienkārši tev nav tāda iespēja. Mm-hmm. Runājot par Jekindaru un Broki, no ap divu spēlē CSGO spēli, nu, kas tur jāmāk CSGO spēlē? Kāds tas ir nianses, jo nu piemēram arī ja mēs atkal pieskaramies tradicionālajam sportam, teiksim basketbolam, tas būtu viņš ir ļoti labs trīspunktu metējs, viņš ir ļoti labs caurgājienos, vai viņš prot labi savākt atlaukušās bumbas. Un kas ir tas, kas ir CSGO nepieciešams un kas ir tas, kur mūsējie tur ir labi? Es varbūt uzreiz uzbūšu tādu nelielu kopu ainu, par kā izstās varbūt CSGO komanda, ja teiksim ir viens galvenais līderis, kas sagatavo visas taktikas, nu un viņš tā kā arī spēles laikā, viņš saka, iesim tur, darīsim to. Ir noteikti katrai komandai snaipers, kas mums tie, kas seko Brokijam, zina, ka Brokijs ir snaipers, ja mums viņš ir. Ir tad noteikti arī komandām, teiksim, viņi angli saucās entry fragger. Tā kā cilvēks, kas pirmais dodās iekšā, kas meklēs tur tos pirmos pretinieks, kurus likvidēt. Pirmais citiem pa mērķim, ja? Arī droši. Jā, nu teiksim, jā, tā kā, un ir dažādi šīs lomas arī spēlē, un attiecīgi katrai lomai, nu, ir vajadzīgs savs spēlētājs kaut kāds, kas arī kā personība atbilst tam, ja, teiksim, ja mums ir Jekindar, tad mēs arī redzam tie, kas sako, viņi spēlē, redz, ka nu, viņš ir ļoti agresīvs spēlētājs, viņš pats iet, viņš pats mauc tā kā ar traktoru pa priekšu, ja, visiem pāri, un jā.
Tā kā kaut kā tā, es teiktu. Tad Brokija snaipers un tad Jekinda ir agresīvais tips. Nu jā, tāds teiksim. Jā. Tas ir tas, kas viņus izceļ uz pārējo fonu? Viņu spēja šajās lomās būt ļoti labiem, es teiktu. Mm-hmm. Tas ir tas galvenais, kas viņus ir padarījis pašlaik pa tiem flagmaņiem, teiksim, arī savās komandās savā ziņā. Un tad ir, tad labāk ir attīstīt kaut kādu konkrētu savu aspektu, teikšu, e-sportā vai arī tomēr mēģināt būt labam visās lietās. Tur, nezinu, tūciņai tas ir, protams, tas ir aktuāli tūciņai, tur šaušanai parastajai, skriešanai virsu vai ar nazi. Nē, es domāju, ka noteikti tāds augstākā līmeņa spēlētājs, viņš ir, nu, pilnvērtīgs visos gandrīz aspektos, ja teiksim. Bet šeit, jā, laikam tas stāsts un tavs jautājums bija vairāk jā par to, kas tad ir jāmāk, un jāmāk ir ļoti, ļoti daudz. Jo tas, ko cilvēks redz uz āru, nu jā, tas, ko cilvēks skatās tiešraidē, viņš redz, ka viņš izskrēja, viņš nošāva šo spēlētāju, viņš aizskrēja tā, ka nošāva šo spēlētāju. Jā, un kas ir tas, ko mēs neredzam? Jā, un tas, ko mēs neredzam, ir viss, kas notiek, teiksim, cilvēku smadzenēs. Visas kalkulācijas, tā, viņš varbūt zina, viņš ir spēlējis šo situāciju 100 reizes, viņš zina, ka tagad mans komandas biedrs tur otrā galā izdarīja lietu X, un tas nozīmē, ka spēlētājs Y no pretniekiem izdarīs kaut ko tādu, ka viņš paies tur un tur, jo es esmu skaties spēles ierakstu, kur viņš to darīs, ir 5 no 10 reizēm, man ir 50% iespēja, ka es teikt izēšu, un viņš būs tur, es izēju, viņš tiešām ir tur, ok, super, es uzvarēju raundu komandai. Nu, strateģiskā domāšana. Strateģiskā domāšana, lēmumu pieņemšana sekundes laikā, saprašana, jā, komunikācija vispār, jā, varbūt, tu, nezinu, dzirdēji mazu niansīti iekšā spēlē, jā, un tu saproti, ka tev uz to ir reaģēt, vai tagad tu līķi, ja tu nereaģēji 2 sekundes, viss, tu pazaudēji to laiku un viss, un tu varbūt raundu neuzvari. Jā, nu tur viss tās niens, jā, tas pašs granāts, kā pareizi mēst, ja tur, nu tur dūma granāts, tur molotovs, jā, un tur, nezinu, viss tas ir tas arī, tas ir stundām ilgs darbs, kur tu sēdi viens pats, tāpat kā tu sēdētu aiziet uz futbola laukumu, piemēram, stūru sitiens, ja tu vienkārši trenētos iegriezt, lai tu trāpītu vārtos. Tas tā pilnīgi tas pats. Tu sēdi un tu mētā, teiksim, tās dūmu granātas un skaties, kur viņas novado, tu pasties, kā viņas izstās, kā pretinieks viņas redzēs, ja nu tur ir, nu, es saku, tur tas zemūdens akmeņi ir tiešām ļoti daudz, ko cilvēki neredz. Tur tas darbs ieguldītais ir milzīgs. Jā, nu runājot par mūsējiem un viņu statusu šobrīd pasaulē, Brokija, Jekindāra, viņi ir miljonāri finansiāli? Es teiktu, ka nē. Vēl nav, jā, bet vēl nē, bet es teiktu, ka nu, tuvākajos gados es redzu, ka tas varētu notikt. Jā, nu gadā jau viņi noteikti gan jau sapelna kaut kāds pārsimts tūkstoši dolāru, vai ne? Jā, kopā Balfona noteikti. Jā, internetā varēja atrast vietu, kur tu redzi, cik viņi ir nopelnījuši. Jā, bet tur mēs redzam tikai Balfons, un tas ir tā interesantā niansa e-sportā, ka pa teiksim, spēlētāju algām tā baigi publisnieks nerunā, bet nu, tā realistiski, ja skatās, cik es esmu pauzes galam dzirdējis no industrijas cilvēkiem, nu tur tie augstākie spētāji, nu viņi pelna mēnesī no 10 līdz 20 līdz pat 30 tūkstoši. Jā, ja viņi tajās komandās, viņi jau noteikti pelna no kaut kādu standarta ciparu, vai ne? Nu, tas jā, ir mēneša auga, rupi runā. Jā, plus balva fonda, visu, ko viņi nopelna. Tā kā, nu tur jā, nu tas ir stāsts par to, un noteikti arī ir tā, ka nu tie galvenie top spēlētāji, ja, nu viņu tas arī prestižs un image un marketability, teiksim angliski, ja, nu ir daudz lielāks nekā jebkuram parastam spēlētājam. Jā. Nu gan jau arī tur piemēram runājot par Brokiju un Jekindāru, nu gan jau tie tās mēneša augas, nu nerunājot par Balfondiem, nu gan jau viņas ir, nu virs 1000 eiro mēnesī, gan jau viņi nopelnā, nu. Noteikti. Nu es varētu teikt, ka tas noteikti varētu būt pat tuvāk 5 par skaitli varbūt. O, mēnesī, nu, okay. Brokijam varētu būt, jā, jo viņš arī spēlē organizācijā, kas ir tā kā zinām ar to, ka nu, viņiem apakšā ir visas zvaigznes, jā, un tur naudas it kā iet apgrozās labas. Tā kā es, protams, tagad tikai spekulēju, bet es domāju, ka uz galda ēdienu uzlikt viņu varēs vēl ļoti ilgu laiku. Jā, bet kāds komandām, piemēram, kā komandas to naudu iegūst? Viņas paņem sev balvu fondu, ko spēlētāji uzvar, vai kāds notiek? Jā, lielākie tad noteikti, jā, katrai organizācijai tie lielākie naudas avoti ir noteikti sponsora naudas. Un plus arī kaut kāds varbūt balvu fonds, ir citiem noteikti ir turnīriem, kur ir sasmējā appearance fee, kad vienkārši, ka turnis tev maksā, ka tu vispār pie viņiem spēlē, arī nu kaut kādi tādi ir dzirdēti, bet teiksim tā, spēlētāji ir galvenie ieguvēji pašlaik e-sporta industrijā, un viņi iegūst uz turnīru organizētāju un citreiz arī uz pašu komandu, teiksim, fonu. Nu jā, jo arī, teiksim, tiem pašiem sponsoriem, viņiem jau ir, no viņi droši vien taustāmā veidā varbūt neko neatgūst atpakaļ no saviem ieguldījumiem, bet nu droši vien līdzīgi kā tradicionālajā sportā, jo
kad teiksim, uz krēku ir viņu uzdrukas, vai ne, viņu logotipi un sponsoru atbalstītāju, arī tāpatās viņi ir kā, viņi reklamēs kā sponsoru atbalstītāji, turnīra atbalstītājs arī, un tad viņi iegūst to atpazīstamību, jo, nu, būsim godīgi, nu, e-sportu skatās tūkstošiem miljoniem cilvēku. Jā, tieši tā, nu, tas ir tas stāsts, jā, pat to, kur atrodas acis, jā, un, ja tu, teiksim, uzrunāji to jauniešu auditoriju, to simtus tūkstošus, jā, un tu esi parādījis, ka tavs brands ir kaut kas foršs, mēs atbalstam tas, kas jums patīk, jā, nu, skaidrs, ka tev aug vesela pauze cilvēkiem, kas iespējams tavu produktu iepirks. Jā. Klau, parunājam par praktisko pusi. Ar cik štukā man ir jāreitinās, vai es varētu uzsākt karjeru e-sportā? Zini, kā ir? Es teiktu, ka nav jāreitinās ar štukām. Var sākt arī tagad un tūlīt, var, teiksim, nu, pirms tūkstot. Jā. Un te ir, laikam, stāsts tajā, ka, protams, tev būs tās, teiksim, nu, tad būs mazāks iespējas varbūt izsisties tikai tāpēc, ka tev varbūt futbola bumba nav tik piepumpēta un viņa nav jaunākais modelis vai arī tev nav buči tik labi, ja, teiksim. Bet, nu, tu jau vienalga var spēlēt, ja, teiksim. Un tajā mīklī es teiktu, ka ar to arī jāsāk, ka ir jāsāk cilvēkam nevis uzreiz iemesties, es teiktu, ieguldīšu 10 000 un es būšu profesionāls e-sportā. Nu, tā nevajadzētu, tā ir tā aklā ticēšana, ja, uz ko daudz arī apraujās. Vajadzētu palēnām, varbūt nopērts, jā, iegūt, nu, 1000 varbūt, nu, jo, nu, teiksim, tas pats dators pažinām, kā mums tagad videokartes visi izķer, jā, un, teiksim, vispār nav pieejams, bet, nu, tas ir cits stāsts. Bet, jā, nu, tu iegūt, tad visdrīzāk dators, ir kaut kāds periferijas, tas pašs klaviatūras pelīts, jā, varbūt savu datorkrāsu nopērts, jo, nu, tomēr tu pavadīsi diezgan ilgu laiku, tev jābūt ērti, un, nu, tad skaties, kur tu var vispār tikt. Un tad ir tas jautājums par to, būt reālam pret sevi. Ja es nospēlējis, esmu, teiksim, nu, spēlē arī smuki, var redzēt, cik daudz stundas tu esi nospēlējis iekšā, piemēram, CSGO, un tu, ja tu redzi, nu, tur, es nezinu, es esmu nospēlējis 5000 stundas, bet, nu, es neesmu ne tu vispār profesionālam līmenim, nu, tad varbūt šis nav man, ja, teiksim. Vai 5000 stundas, tas jau baigi daudz? Nu, tas ir, nu, jā, es vienkārši stāstu no tā kā pieredzes, ko es redzu apkārt, ir cilvēki arī, nu, teiksim, ar 10 000 stundām, kas, nu, viņi, protams, viņi akli netic, ka kādu dienu kaut kas mainīsies, ja, bet, nu, kaut kur zemziņā varbūt vēl ir, nu, es jau spēlēju, nu, varbūt kaut kādā veidā kaut kas man izdodās, ja, tā kā. Bet, kas labāk, kompis vai konsoli? Cik es skatījies? Kā es tev teicu, aizskatrā kompis gan, ja? Jo uz kompi var darīt vēl 500 citas lietas, bet e-sportā jā, noteikti lielākā daļa ir uz kompiem jāspēles, un tas ir tāds galvenā ierīce, jā, kur tas viss noteikti teiktu. Tad, nu, līdz ar to, tad tīri sākumam man jāreikinās ar kompjūteru kastri, monitoru, peli un klaviatūru, vai ne? Vai es rāk, nu, jā, nu, kaut kā tā apcen, jā. Tad, nu, ja kas tu uz beņķīši, jau pasēdēsi kādu laiku, bet, nu, tu saprotiesi. No spēli jānopērk, vēl vienīgi. No spēli jānopērk, jā. Jā, okei, okay. Nu, labi, un ko man pēc tam darīt? Nu, es esmu, okei, okay, es esmu nospēlējis 5000 stundas, bet, nu, es jūtu, ka man diezgan labi sanāk. Nu, teiksim, onlainā spēlējot ar citiem ārzemēs tur džekiem gan jau istabi ļoti daudz CSGO, kuru nevar spēlēt karšu un tādu lietu. Un es jūtu, ka man tā lieta aiziet, man patīk un ir tiešām interesanti. Un ko man darīt tālāk? Nu, šeit ir tas stāsts arī, ko es teicu, kad viss ir iespējās. Kā tevi sakrits arī, teiksim, dzīvot. Ideāls piemērs ir Jekinars. Viņa stāsts ir tajā, ka viņš bija vienā Baltijas turnīrā, es ar viņu biju kopā spēlējusi skatuls Lietuvā turnīrā. Un kad viņš gāja uz skatuves, pirms viņš gribēja iet uz skatuves, viņš tāds saka, es eju uz skatuves, uzmetīšu kūleni. Un viens komandas bija tāds, ne, Marek, nedar tā, es tāds, dari tā, Marek. Un viņš iet, viņš uzmet to kūleni, viņš tur riktīgi parāda to savu enerģiju, ja to foršo. Un tas ir faktors, kāpēc viņu pamanīja viens krievs spēlētājs un paņēma, un kāpēc viņš tehniski tas tā ķēdīt ir aizgājis tur, kur viņš ir tagad. Tikai dēļ tā viena kūleņa. Tas ir tā. Un vienmēr viņš šobrīd neuzmet to kūleni, viņu nepamana, viņš nekur netiek. Jā. Un tas ir tas stāsts, jā, tu man prasa, ko darīt tālāk, nu. Nu, vispirms jau aizies turnīru pieteikties, vai ne? Jā, nu, protams, jā, tā ir sācis spēlēt turnīru, bet tas stāsts vienmēr tajā, kad šeit parādās arī tas cilvēciskais aspekts, ka tu nevari būt tikai labs spēlētājs, tev jābūt arī, kā visi saka, gameri nemāk socializēties, nu, es teiktu, ka īsmā gameri socializējas ļoti labi tikai savā starpā. Un tev ir vienkārši jābūt labam arī sociālajā ziņā.
starp gameriem. Tev, nu, tev jāpatīk cilvēkiem, lai viņi ar tevi vēlēs spēlēt, lai tu ar viņiem vēlēs spēlēt. Un tā jau aiziet tas mīksts, ja teiksim, rodās tā lielā kopija, kurā nu, jā, arī, protams, jā. Un lai cilvēkiem vienkārši patīkam ar tevi spēlēt, jo tad viņi tevi aicinās uz komandām, un tad jūs arī varēsiet tā skatīties, kur tik tālāk. Jā, teiksim, Latvijā futbolistam paiet šausmīgi ilgs laiks, līdz viņš tiek līdz sakarīgam augstam līmenim. Nu, Basītī mums ir vairāk tādu labu gadījumu, ka mūsējie spēlē augstā līmenī, bet nu tik un tā paiet labs laika periods no sākuma, kamēr viņi kaut kur sāk profesionāli spēlēt. Laikam tad e-sportā tas viss ir tāds īsāks tas laika posms, līdz tu esi kļūsti nu, par tādu nosacīto profesionālu un pelnā to naudu. Nu, katram savs ceļš, es teiktu. Kad ir, es domāju, ka es ļoti neesmu super sporta fanāts. Un es nezinu, kā ir tur, bet es piemēram, ka arī sportā noteikti ir tā, ka nu, kāds ik pa laikam uzpeld kāds, ja tur, teiksim, super meistrīgs jaunais hokejists, kas tur, nu, ārprāts, ja kā viņš visu tur apvad, un tur, nezinu, viņš mauc tā, ka, nu, nezinu kas. Bet, laikam, nu, tāds tradicionālais, nu, jā, nu, tas ir, nu, gadu, es teiktu, varbūt divu, trīs jautājumus. Nu tā realistiski, ja tu jūti... jau no paša sākuma. Jā, no paša sākuma. Nu, es teicu, ka pirmais gads ir tāds, kā tu teici, nu tu paspēlē gadu, tu savāc tās kaut kādas stundas un tu jūti, ka tev ir vēl iekšā. Tad tu kaut ko vairāk meklē, ja un tas otrais varbūt gads ir jau tas, ka tu skaties, vai tev kaut kur tev parādās kādas iespējas, vai tu tiešām kaut kur tiec, un tad tas trešais ir nu tāds varbūt breakout, teiksim, ja, gads, kad ir būt vai nebūt. Ja, un ja pēc 3 gadiem tu esi spēlējis, tu esi tiešām ielicis, nu stundām ilgi visu savu enerģiju, resursus, laiku. Un tomēr nav bijis tas, ko tu gribēji sasniegt, nu tad ir jāapsēžās vēlreiz pie tāfelītes, teiksim, jāapstās, vai tu esi uz pareizā ceļa, un vai tas ir tas, kas tev dzīvē jādara. Nu, Broky, man liekas, bija tāds, kurš diezgan ātri uzšāvās gaisā, vai ne, tur pāris gadu laikā. Tikai... Nu, tas arī bija tas lielā talanta stāsts, jā, tāpēc es arī biju uzsvērs vienā intervijā, kas bija, kad viņa tas stāsts arī pasaules mērogā ir tiešām liels ratums. Nu, tā kā viņš parādījās, un viņš tā un pēkšņi viņš jau tur spēlē ar labākajiem. Ko, bet kāds ir tas ideja? Tāds optimālais vecums e-sporta spēlētājiem? Nu, labi, industrija vēl ir jauna, un mums ir baigi grūti pateikt, kāds tas vispār ir. Bet, nu, droši vien 40-35 gadnieki nav tur pārāk bieži gadījums, vai ne? Pārāk daudz nē, bet ir, nu, uz rokas pirkstiem es varu saskaitīt cilvēks, kas ir pie 30 drusku pār arī, kas ir vienkārši spēlējuši arī no tā, lai, kad es pat pirmos turnīrus sāku spēlēt. Un nu, tur arī tā sacensība dzirkstē, vienkārši turēc, ka joprojām ir, nu, ja viņam izdodās, ja viņš spēja konkurēt, tad kāpēc nē, jā, teiksim. Bet lielākā daļa, es teiktu, nu, ir 20 līdz 25, nu, tāds, nu, varbūt drusku zemi pārīdz kaut kādu cilvēku, kas jau tur redz, ka viņi 18 gados jau ir tiešām ļoti labi. Bet te ir laikam stāsts arī vairāk, ka tev jātīstās kā personība, jo 18 gados nu, tu nu, tik skries, nu, tik visu darīs, ja teiksim, nu, tev ir jānobriest arī kā cilvēkam, un tas arī, man liekas, tas 20-25, tas ir tas lielais galvenais mirklis, kad tam notikt. Bet nu, tas vecums noteikti arī, es parādzi, varētu arī laika gaitā augt, jo nu, tā industrija vēl ir jauna un pārsvarā jau. Mēs tikai pārējām tās paudzes no tās paudzes, kur uzskatīja, ka videospēles ir slikta lieta, lieka laika nosišana un raisa atkarība, līdz tam saprātīgiem līmenim, ka tomēr, hei, nu, tas tomēr nav nekas slikts, ar to var nopelnīt iztiku un ļoti labi dzīvot, vai ne? Jā. Un tas vidējais vecums droši vien varētu paaugstināties līdz beidzot, to mēs pieņemsim kā arī diezgan normālu lietu, ko cilvēks dzīvē var darīt. Nu, šeit īstenībā grūti teikt, vai viņš augs vai viņš tā kā samazināsies, jo, nu... Varbūt jo vairāk cilvēki tā kā pieņems, jo agrāk viņi sāks, un tā kā jo agrāk viņi sāks, varbūt mēs pēc laika redzēsim, ka vidējās top komandu vecums varbūt ir tiešām 20, 19, 20 gadu, kas to zina, jā. Jā, vai kaut ko sasniegtu, tad man droši vien jāsāk spēlēt tās top 3 spēles, vai ne? Nu, kā es par saku arī, tur ir jautājums nevis, ko tev sākt spēlēt, bet kas tev uzrunā. Jo tu nevari, ja man futbols nepatīk jau saknē, un es dodos treniņu ar riebumu, un man ir tāds, nu, es it kā atnākšu paspārīt bumbu, bet man īsti tas nepatīk, tad kāpēc tu turēsi, jau teiksim. Ja tu iemīlēsi to spēli, tad sasniegumi sakos arī. Un treniņi droši vien ir tādi, sēžot un spēlējot, vai ne? Nu, analizējot kaut sākumā, kā jā, kamēr tu netiec līdz tam top līmenim, jā, kur es teicu, jā, ka nu, tur tiešām ir fizioterapēti, jā, tur ir fiziskie treniņi, arī varbūt sesijas ar psihologiem un teiksim, tā tālāk, bet nu, tas sākums, gribot, negribot, viņš ir, tomēr daudz stundas pie datora, tie ir treniņi, jā, analīzes kaut kādas,
Un, tas ir tas mirklis, jā, kad es teicu, ka tur jāiesaistās vecākam, viņam jārada tas balanss tam bērnam, ka lūk, es tev iedevu šīs stundas, bet šīs stundas tu iedod, teiksim, man, jā, es zinu, ka tu ies ārā kaut ko vai nu pasportos vai ar draugiem vismaz satiksies, ja nu kaut kādā veidā radīt arī bērnam to balansu, ja teiksim, dzīvē. Jā, jā, ok. Nu, Bruno, paldies tev par sarunu, nu, droši vien tad arī tu novēlēsim, tā kā mūsu sabiedrībai pamazām varbūt mainīties uzskatos un saprast, ka arī karjeras mazāk tradicionālajos sporta veidos nav nekas neparasts. Paldies un podkāsts ārpus kadra sadarbībā ar Rexona būs atpakaļ pēc divām nedēļām. Iepūt, pacel, plec, uzkāp, iepūt, pacel, plec, uzkāp, aizsit, atsit, joprojām svaigs, atliec, trāpi, griezies, svaigs, sprinto uzmin, tīri, kāp, spē, lido, joprojām savs, bungo, blies, nirsti, peldi, svaigs, snovot, mīnies, žonglē, skeito, kusties, un joprojām svaigs. Sportacentrs.com un Rexona piedāvā podkasts ārpus kadra.